Pēdējos mēnešos daži karteļu lietās sodītie uzņēmumi vēl paspējuši uzvarēt publiskajos iepirkumos pirms stājušies spēkā likuma grozījumi, kas ļaustos no pretendentu loka izslēgt. Piemēram, būvnieku karteļa lietā sodītā firma Archers janvārī noslēdza līgumu ar Izglītības un zinātnes ministrijai piedrošo Latvijas Nacionālo sporta centru par 20 miljonu eiro vērta sporta halas būvniecību. Tāpat Archers kā apakšuzņēmums piesaistīts Liepājas cietuma būvniecībai. 125 miljonus eiro vērtajā iepirkumā uzvarēja valstī daļai piedrošā uzņēmuma TET meitas kompānija Citrus Solutions un tā plāno 25% darbu nodot SIA Archers un vēl 15% SIA Abora, kas arī tika sodīta būvnieku karteļa lietā. Citrus Solutions rakstiski atbildēja, ka piedāvājums iesniegts vēl pirms konkurences padomes lēmuma, turklāt iebildes nav arī pasūtītājs. Speciālisti projektam tika piesaistīti, ņemot vērā augstās un specifiskās konkursa prasības un Latvijā pavisam nelielo speciālistu ar atbilstošu kvalifikāciju un nepieciešamo realizēto objektu apjomu pieredzi. Nevienā no iepirkuma procedūras kārtām projekta pasūtītājam, tiesu nama aģentūrai, nav bijuši jautājumi vai iebildumi par šiem piesaistītajiem apakšuzņēmumiem un speciālistiem. Iepirkuma uzraudzības biroja vadītājs Artis Lapiņš stāsta, ka līdz šim Latvijā iepirkuma regulējums konkurences pārkāpumu gadījumā bijis salīdzinoši maigs pret pretendentiem. Kaut gan Eiropas Savienības noteikumi pieļauj krietni stingrāku pieeju. Taču situācija ir būtiski mainījusies un iepirkumos, kas izsludināti pēc 1. Janvāra, pasūtītājiem ir tiesības pretendents izslēgt arī uz aizdomu pamatu, kas starp kandidātiem varētu būt kādas vienošanās. Protams, ka tā, nu, mums praksa šobrīd nav, jo mums tas regulējums ir salīdzinoši jauns. Un, protams, ka paies kāds laiks, kamēr praksa izveidosies. Pirmie gadījumi, kur būs apstrīdēšana pie mums, tālāk jau noteikti viņi arī uz tiesu aizies, un tiesa jau varēs šo te novērtējumu dot, un praksa noteikti izvērtēsies. Tajā pašā laikā mēs redzam arī, ka nu, citās valstīs šāds regulējums darbojās. Likums noteica, lai pretendentu izslēgtu, vajadzīgas pārliecinošas norādes, lai secinātu, ka pastāv vienošanās starp pretendentiem, kā arī konkurences padomes viedoklis par to. Pirmajos divos mēnešos kopš jaunā regulējuma viedokli lūguši trīs pasūtītāji, kuriem bijušas aizdomas par konkurences pārkāpumiem. Pasūtītāji vismaz divos gadījumos pavisam noteikti ir vērsies pilnīgi pamatoti, ar pilnīgi pamatotām bažām, un arī mēs, teiksim, apskatoties tās pazīmes, ko norādījis pasūtītājs, un arī iegūstot nedaudz vēl papildus informāciju, norādījām savā viedoklī, ka jā, šeit visticamāk mēs šādas pamatotas pazīmes saskatītu, ka šis iepirkums nav, šie te pretendenti nav bijuši varbūt līdz galam godīgi. Viens no šiem gadījumiem ir saistīts ar Latvijas Universitātes autobusu nomas iepirkumu. Pieteicās vairākas firmas, no kurām vienu uz universitātes juristu papildu jautājumiem atbildēja, ka labāk informāciju prasīt kādai citai personai un atsūtīja kontaktinformāciju. Telefona numurs izrādījies tāds pats, kādu norādījis šajā pašā iepirkumā cits pretendents, ar kuru it kā būtu jākonkurē. Viena un tā pati fiziskā persona bija sagatavojusi divu pretendentu uzņēmumu piedāvājumus. Tāpat tika konstatēts, kā abi pretendenti konkurēja, piedāvājot cenas līdzīgā apmērā atsevišķās iepirkuma daļās. Universitāte lēma iepirkumu izbeigt. Pamatojums gan nebija aizdoms par konkurences pārkāpumiem, bet gan tas, ka neviens piedāvājums nav atbildes prasībām. Otrs pasūtītājs, kur aizdoms par konkurences pārkāpumiem padoma atzina par pamatotām, bija Bērnu klīniskā universitātes slimnīca. Arī tā atbild, ka pretendentu izslēdza citu ar konkurenci nesaistītu iemeslu dēļ. Konkurences padomes pārstāvi norāda, ka padomes viedokli pasūtītāji var arī neņemt vērā. Atbildīgais par izslēgšanu tāpat ir pasūtītājs, turklāt 10 dienu termiņš, kura laikā padomē jādod savu atbildi, ir pārāk īs, lai uz tās pamata vien balstītu lēmumu. Protams, nekāda izmeklēšana padziļināta 10 darba dienās noteikti nevar notikt, jo tas laiks nav absolūti adekvāts, ja mēs zinām, kāds ir likumā paredzētais termiņš, lai konkurences padomu izpētītu un pieņemtu lēmumu, tad tas maksimums ir 2 gadi. Šajā gadījumā tas arī nav tam paredzēts. Šis regulējums ir vairāk domāts, lai pasūtītājs pieņemtu patstāvīgu šo lēmumu. Pēdējais atklātais karteļa gadījums bija pasažieru pārvadājumu jomā. Ar iesaistītajiem uzņēmumiem autotransporta direkcija salīdzinoši nesen noslēgus ilgtermiņa līgumus. Līdz ar to kartelī iesaistītās firmas varēs saņemt valsts kompensācijas par pasažieru vadāšanu vēl 7 līdz 10 gadus.
Autotransporta direkcija secinājusi, ka arī pēc jaunajiem likuma grozījumiem jau noslēgtos līgumus vienpusēji laust nevar. Vienīgās iespējas ir gaidīt, kad konkurences padomes sodus apstiprinās arī tiesa, vai arī vienoties ar uzņēmumiem līgumus laust labprātīgi, ko direkcija arī piedāvājas darīt. Iestāde tagad vērtē, vai bez karteli iesaistītajiem uzņēmumiem iespējams nosekt Latvijas maršrutu tīklu. Jāatzīmē, ka brīvajie resursi ir visai mazi, tie noklāj tikai aptuveni 30% no mūsu vajadzīgā maršrutu tīkla. Lai atrastu, kas varētu aizvietot, ir noteikti jārīko atkārtots iepirkums, būtu jārīko, un tad jau uz tādiem ilgtermiņu nosacījumiem, kas dodot laiku sagatavoties pārvadātājiem, kas varētu pārņemt arī nodrošināt šo nepārtrauktību. Bahāreva norāda, ka konkurences padomes sodītie uzņēmumi oficiāls atbildes par iespēju līgumus laust labprātīgi vēl nav snieguši. Nekādas kompensācijas par to direkcija nepiedāvājot. Apmaksāts tikšot tikai padarītais darbs.